Raips kā dzeņa vēders ir bijis aizvadītais gads valmieriešu sporta dzīvē. Savi kāpumi un kritumi ir bijuši ikvienam, tomēr gads kopumā ir vērtējums pozitīvi. To atzīmējot, aizvadītās nedēļas nogalē notika tradicionālā Valmieras sporta balle, kuras ietvaros tika sveikti vairāk nekā 90 sportisti, kuri aizvadītā gada laikā ir uzstādījuši augstus sasniegumus. Nu, vispār jau bija diezgan tas gads smags, un ja ne tikai olimpiāda, protams, to visu atceru, bet tas ieguldītais darbs un tās domas par olimpiādu tomēr jābrauc un jāmēģina aizstāvēt tituls un gan visādas veselības problēmas, ar kurām bija paralēli jācīnās, tā kā kopumā diezgan smags, bet olimpiāda atsver principā kaut arī 8 smagus gadus, ja mēs tā skatāmies, tā kā pa lielam, protams, gads ar plusību. Nu, šogad ir braibi gājis, tāpat arī, kā jau droši vien, citiem maniem kluba biedriem ir gan Latvijas čempionu tituliņš, gan ir būts arī pasaules čempionātā, nu, kā teikt, pacilāts mazlietiņās. Nu, no pasaules atvedām 6. Vietu mājās, es godīgi sakot, priekš Latvijas, gribētos joprojām augstāks rezultāts, bet pagaidām būs tā. Nākošajā gadā cerams būs arī lielāki, kā teikt, sasniegumi, ko atvest uz Latviju mājās, bet garā ziņā prieks par to, kas nu mums ir, gan pilsētas doma atbalstīja, lai braukt uz pasauli, gan arī citi atbalstītāji. Tā kā sasniegumi ir un cerams viņi būs lielāki. Kā dzīt sportisti, nauda nebūtu nav galvenais iemesls, kāpēc šie cilvēki ir pievērsušies profesionālajiem sportam. Galvenais jau ir aizraušanās un entuziasms. Te gan jāsaka tāda veca frāze, kad vienkārši patīk trenēties. Nu, nauda nekad nebūs motivators, it īpaši sportā. Tur par to lietu var principā aizmirst, it īpaši Latvijā. Nauda arī nav labākais motivators īstenībā. Protams, patīk, ja darbu kaut ko samaksā, bet tas ir salīdzinoši mazākais. Jāsaka, ka mans gadījums ir pavisam vienkārši. Man vienkārši patīk trenēties. Iet uz treniņu zāli, darīt savu lietiņu, ko es esmu pieredzis darīt. Un arī panākumi gan jau nāks. Tāpat arī kā visiem pārējiem cilvēkiem. Nāciet, pamēģiniet, un tā jau panākumi neizpaliks. Un cik tīr tas kopējais svars, ko vienā sacensībās pats? Es varu vienīgais pateikt, bet to es gluži neesmu reiķinājis. Mums trisciņā ir vairāk mazāk summas. Doma ir tāda, ir pietupienas labāko ņem, labāko spiešanu, labāko vilkni. Nu, starptautiskās sacensības bija, kurās es biju pasaules kausā, biju sestais, tas bija bez ekipējuma. Nu, kā teikt, tas virziens, kas man vislabāk patīk, un tas virziens, kurus ticamāk arī virza lēnām uz olimpiādu, tur mana summa bija 840 kg. Visais, ko 325 pietupāmies, 210 uzspiedām, un vai dos samaloju, manuprāt, 310 uzvilkām, tā laikam sanāk kopā. Labākā summa, kas man ir, ko arī valmierieši var doši nāk apstīties, pēc divām nedēļām 22. Decembrī Valmieras 5. vidusskolas zālē mums notiek sacensības, tur es cietīšos labot savu labāko absolūtu labāko summu. Man absolūta labākā summa šobrīd 970, nu, cerēsim pēc divām nedēļām pacelt kaut ko apaļāku. Bet labi, līdz tam vēl jānodzīvo un par to jāpacienas. Tā kā visu valmierieši, protams, ir laipni aicināt nākt divas nedēļas, 22. decembris un atbalstīt. Valmieras 5. vidusskolas sporta zāle ieiet, protams, pa visiem pa brīvu. Valmiera var lepoties ne tikai ar profesionāliem sportistiem, netrūkst arī aktīvās atpūtas cienītāji, kuriem sports ir brīvā laika pavadīšanas veids. Gada laikā Valmierā notiek dažādi sporta pasākumi, kuros iesaistās daudz valmieriešu, sasniedzot savām spējām augstus rezultātus. Par valmieriešu sportisko garu liecina arī Vidzemes olimpiskā centra noslogotība brīvdienās, kā arī līdzjušana dažādos sporta pasākumos. Domāju, ka sasniegumi bija ļoti daudz, vai ne, un šodien jau mēs sveicām arī tātad bērnus un jauniešus, ja, kas ir ļoti labi sasniegums. Ja. Šogad bija ļoti, ļoti liels skaitlis starp laureātiem, ja, tātad sasniegumi ir aizvien labāki. Un mēs tikai statistiski kaut vai varam apstīties par to, ka Valmierā vidējais skaitlis, cik diezgan profesionāli nodarbojas ar sportu, mēs ļoti, ļoti pārsniedzam vidējos rādītājus Latvijā. Tā kā Valmiera ir sportiska pilsēta, tikai prieks par to, ka ļoti daudz ar to nodarbojas sporto un tas tikai pozitīvi domājot par sevi un vispārēju. Un es domāju, arī noslēgumam šim visam ir arī valsts mūs ir novērtējusi, ir piešķirts finansējums Vidzemes olimpiskā centra attīstības turpināšanai jauniem infrastruktūras objektiem, lai būtu plašāks piedāvājums, plašāks iespējas nodarboties ar sportu ne tikai profesionālā līmenī un augstiem sasniegumiem, bet visiem, kuri vēlās kaut ko darīt sporta labā. Es domāju, tas ir pats galvenais un es domāju, ka
sportiski bija šis gads, tikpat sportiski būs arī visi nākamie gadi.